Savos raidījumos jau esam stāstījuši par profesionālās izglītības kompetences centra Ogres tehnikums, dalību starptautiskos projektos, kā arī sadarbību ar citām Eiropas skolām. Pērnā gada nogalē skolā viesojās Polijas arodu izglītības profesionāļa grupa un Pasaules bankas pārstāvi. Šogadu skola iesāka ar dalību starptautiskā seminārā, uz kuru bija atbraukuši viesi no Igaunijas, Lietuvas, Dānijas un Šveices, bet šoreiz pastāstīsim par sadarbību ar igauņiem un ukraiņiem. 12. Janvārī Ogres tehnikumā oficiālā vizītē ieradās Igaunijas pilsētas Loā nešsaimniecības skolas pārstāvju delegācija, lai noslēgtu abu mācību iestāžu sadarbības līgumu. Jāatzīmē, ka vēl pirms Ogres tehnikuma izveidošanas Loā mešsaimniecības skola uzturēja ciešus kontaktus ar Ogres meža tehnikumu jau no pagājušā gadsimta 60. Gadiem, kopā piedaloties un organizējot Baltijas valstu meža nozares profesionālās sacensības. Mēs noslēdzām sadarbības līgumu ar Igaunijas Loā skolu. Un es personīgi ar šo skolu sadarbojos 5 gadus, un tikai tagad mūsu sadarbības rezultātā mēs nonācām pie secinājuma, ka mums vajadzētu vēl ciešāk attīstīt savu sadarbību, ka mēs kopīgi gatavotos Eiropas čempionātam kokgāšanā, mēs apmainītos ar audzēkņiem un pedagogiem un gūtu pieredzi, kā mēs strādājam. Mēs arī īstenotu starptautiskus projektus un kopsadarbībā pilnveidotu mūsu izglītības programmas mežsaimniecības jomā. Mēs parakstījām sadarbības līgumu uz 5 gadiem un izrunājām 3 pamatlietas, lai sagatavotu skolēnus Eiropas līmeņa sacensībām, lai apmainītos pieredzē par mācību programām un pasniegšanas veidu. Mēs arī mēģinājām norganizēt apmaiņas programmu. Es domāju, ka mūsu abām skolām ir līdzīga vēsture, tās nāk no līdzīgas vides, un ar šo sadarbību mēs varam stiprināt viena otru. Kopīga lieta mums ir meža izglītība. Ja mēs kaut ko varam iemācīties darīt labāk kā iepriekš, es domāju, tad mēs esam vinnētāji. Mūsu kolēģi abrīno to, kā Ogres tehnikums pa šiem gadiem ir mainījies. Mūsu skolas savstarpēji sadarbojas jau 15 gadus. Šeit, Latvijā, pēdējo 3 gadu laikā ir bijis liels attīstības lēciens, un mēs esam priecīgi par viņiem, jo es redzu apkārt tik daudz motivētu skolotāju un arī priecīgu bērnu. Vēlu viņiem visu to labāko. Vairāku dienu vizītē no 17. Līdz 20. Janvārim Ogres tehnikumā bija ieradusies delegācija no Černīgovas apgabala Ukrainā. Ar šo skolu sadarbība aizsākās tikai pagājušā gada aprīlī. Ukraiņu pirmā vizīte bija pie mums, lai viņi iepazītu, kāda ir Latvijas profesionālā izglītība un gūtu priekšstatu par mums. Un pašlaik mēs tik sākam sarunas par to, kā mēs varētu šo sadarbību tālāk attīstīt. Plānā atšķirpnūt to, što jest u vas. Vēlamies smelties to, kas jums ir labākais. Ļoti ceram uz turpmāku savstarpēju sadarbību. Tas mums ir ļoti svarīgi, jo jūsu valsts ir vairākus soļus priekšā gan arodu izglītības, gan materiāla tehniskā nodrošinājuma ziņā. Mums ir ko no jums mācīties. Novembra sākumā 3 Ogres tehnikuma mežsaimniecības un koka izstrādājuma nodaļas pedagogi un 3 audzēkņi devās uz Ukrainu, lai iegūtu informāciju par mežsaimniecības darba organizācijas un speciālistu sagatavošanas procesu Ukrainā. Es ar lielu interesi to visu aplūkoju, likās interesanti ļoti. Skolā es jūtos labi un prieks, ka es varu visur kur piedalīties. Kad es varu aizbraukt, piemēram, uz to pašu Dāniju, uz Lietuvu, uz sacensībām, tagad nesen uz Ukrainu piedalīties un tā kā ņemt dalību tajā visā.